Beidzot! Ar kuru ekipāžu sākam? Sākam no viena gala. Nekuru Kristaps. Mēs labprāt sākt pēdējie. Bet tiešām tik slikti gāja. Par cik es biju iniciators šim braucienam. Skaidrs! Braucienam, kas te bija. Tad es varbūt sākšu īsumā. Tā kā šis ir Eldorado brauciens, tā vieta kaut kādā mērā priekš manim arī ir Eldorado, tur, kur mēs bijām šodien, jo es tur noķēru. Kur jūs bijāt? Daudzus gadus atpakaļ. 10 kilo lasi vienīgo savā mūžā. 10 kilo? Jā. Bet, jā, ekspektācijas, protams, tur tāda nostaļģijas sajūta, jā, bet... Kristaps viss sabojāja. Viņš pateica, ko tur manduļīte lašu nav? Un tad es sāku šalkāt alatiņas, tā kā cenuškas kaut kādā brīdī. Daudz, jā, maziņas, bišķi lielākas. Es viena bija tāda, kuru nebūtu kauns apēst. Tikai viena no tām visām. Kur nevajadzēja uz alba kā bāstijā. Pārējā sēd un raudi. Jā, nein! Bet foršas vietas, foršas atmiņas par vietām un patika pabradāt, jā. Kā Kristapam gāja? Pabradāju fonā. Aizdzinu kažu no laša vietā. Jā. Te nemētā. Tā arī gāja. Kaut kāds altiņas noķērām. Izstījās, ka līmenis un viss pārējais īsti neizstījās, ka tur šobrīd ir daudz laša senākuši un gaida kaut kam ko. Kam piķerties, ja? Jā. Bet jūs redzējāt lāci, ja? Redzējām lāci. Varbūt, ka iefilmējām, jāapskatās, būs kadros. Bet, ja uz Ziemeļbriežu tā visu laiku vienkārši sēž, ne, bet stāv uz ceļa. Un, prom, nevēl kas, tad šī tas tojoties mašīnai tā... Parauk ofē, normāli. Skaidrs, ka tas nebija Ziemeļbriežu, kas cits tik liels šitien nav. Nē, viņi teica, ka viņi brauc šeit uz lāčiem un, Mēs svilpojām, pa taciņām gājām un svilpojām. Man bija garie zābeki, speciāli ielikt to vizuļu kāsti šeit, lai jūt. Izlaiks skaņu. Upe forša, bet laikam vairāk tāda mušiņotāja upe ir. Un kur jūs bija? Jūs bija vienā upē jūs bija? Vispār viņi diezgan sekli, jā. Viņi ir brīžiem strauji, brīžiem mierīgi. Nu tā. Esam atbraukuši uz vienu baigi foršo lašupi. Nu tā runā, ka te dzīvo diezgan lieli laši. Forels, salats ir, mēģināsim ķert. Čaļi jau pakojās. Es arī tikko iznācu no ķemertiņa, ja, jo ķemertiņu vajadzēja. Vajadzēja. Jo mēs te 5 minūtes pirms satikāmies ar lāci. Pārskrēja pārceļam, jā. Lai nenotika kaut kādu pārsteigumu. Viņi vēlreiz satiekot vajadzēja, tā kā sakārtot šitās lietas. Mēģināsim ķert. Mēs ir līmenis lejā riķi, jā? Jā, līmenis. Bet mēs aizgājām pa mazu upi pēc tam. Jā, mēs aizgājām pa mazu upi un viņi vispār baigais kritiens bija. Un baigi straujā un baigi grūti tur mētāts par rotiņas kaut kādu satrast atteks, lai kaut ko tur paplūdījām. Mēs piešāvāmies. Kaut ko jau tur saskrāpējām, bet principā mušiņotājiem droši vien tas ir paradīgi. Tikas liels, bet skaidz ziņā es šeit domāju daudz. Jā, tur alatiņas paķērām. Patiesībā tie ir okei bija. Arī dažs, kur Aivis noķēra pāris forelītes vēl, kuras mēs jau tā kā... Apēdām. Jā. Jums zīves jāēd, tāpēc jau mēs atdāpušam. Nu tā, bet... Nē, bija forši, īsmā bija smuki, jā. Viss tur ir labi. Viss tagāršanās vietā. Vakars kāds arī bija tur visu to ar debesu fonu un viss pārējais tāds, nu? Nē, bija forši tīgi... Tikai bija grūti nokoncentrēties copē. Visu laiku tu iemet un tā klausies, ja to skrūvos nesteigā. Es nevaru saprasties, mēģinieks vai nedīv. Padi tā, padis, jā. Bez jokiem pie upes bija tādas lielas sūdi čupas. Tā, nu... Tā ir kārtīgi laša. Tie neklausies abiem manēji.
Redzi, Kristaps, tā kažu, es, ka mēs piebraucām, pateicu, jūs ejiet pa šito pusīt, jā, kur lāc, kur stiklās. Lāc. Jā, es iesim pro. Viņi iešot pa otru pusīt. Nē, ne čaļi zina, ne jau pirmā diena. Mums gāja laikam ļoti labi. Lai cik tas neskanētu un traki, bet, ja mēs runājam par kontaktu skaitu ziņu šodien. Jāni, kāpēc tā? Par ko? Nē, nu, tu parāk savs šodien. Vakar kāras iegās. Parāk skaļ elpo. Jā. Tā bija tev performāts. Jānka pareizi vajadzēja sabojot momentu tieši pirms skaits lūšaušanas. Mēs viņam vispār nepieskāras. Šitā visu laiku saka. Mēni dārs, es viņu neaizdīju. Mēs šādi nezinu. Viņš pats. Bet, atpakaļ pie skaidļiem. Jā, bet nu, mēs tā neskaidījām kontaktus, bet klikera skaits mums ir rādi 58 skaita, kas bija zīves, kas pabija laivā. Bet no ārprāts, tas bija kaut kāds ārprāts. Es tieši šorīt sūdzējos, kas nekad neesmu varbūt normu pieķērs. Atvilcies! Atvilcies! Šodien es, nu, ne, nav jau nejausmas tik noķerts līdz tas īstenībā tā, tas ar vienu dzīvā. Pilnējais mums jau neskaitīt. Bet tik kruti, jā, bija daudz, nenormāli daudz bija ņēmieni pie pašas laivas. Tā, ka tu redzi, ka viņi nāk pakaļ, viņi uzbruk vēlreiz, viņi gandrīz ielas laivā. Nu, viss tāds akšanas arī pie laivas, arī bija duplets pie laivas, notikās vienkārši. Nu, tad... Jā, jā. Esam ezera vidū, kur mēs atradām bedri, tad 4 un 6 metri. Un šorīt esam noķēruši jau cik kopā, kad gan 10 līdzekļus. Gar malām vakardien neķērās, bet šeit vidū viņas sāk atsaukties. Šitā pagaidām ir lielākā, bet mēs meklējam tādu, kas šitādu var apēst. Varš vaļā. Šis ir tas, pēc kā vienmēr visi brauc uz ārzemēm. Šī ir tā reize. Izmērs gan nav super, bet mēs gaidām, kad nāks šitādas pašas tikai metrīgas ņemāt. Lūk, iemesls, kādēļ mēs esam atbraukuši. Un filmējāsim. Nu, īsā atskaitīts par ezeru 100 000 km attālumā no mājām. Vakar atbraucām, ieskrējām ar cerībām, ka būs nutik, būs, sastāstījām čaļiem, ka te baigi ķerās.
bet nebija tā, kā bijām domājuši. Šorīt liela daļa dēļ vilšanās ir aizplēsuši uz upēm, meklēt arī foreļu veidīgos, tur varbūt pat lašus, alatas. Nezinām īsti, kur viņi ir, gaidām ziņas, bet mums šī diena iesākās diezgan labi. Mēs esam, cik tagad pūkstnes ir kaut kādi 4, 5, mēs esam kaut kādu 6 stundu laikā noķēruši, laivā ir pabijuši pārpa 40 līdekām, un kontakts skaits ir, es domāju, kaut kur pārpa 100, un izmēri gan neiepriecina, bet mēs esam atnācām krastā, uzpildījāmies, paēdām, padzērāmies, paņēmām mantas līdzi un brauksim iekšā tagad uz vakara copi. Un jāmeklē ir atslēga, kur ir lielākas zīves, jo nu, ezers ir maziņš, ļoti vienkāršs, tā kā bļodiņi tāds. Apkārt ir kaut kur šur tur niedrītas, kaut kādas zālītas knapas, bet pa vidu ir pāris smukas tādas vagas un tur iekšā sēž milzīgs daudzums ar balto zīvi un nu, abnormāls daudzums vienkārši ar līdekām, jo nu, mūsu manekļi, es esmu uzlicis galīgi jaunu nelikvīdu gumīņu, šodien uzliku, nu viņi iztās apmēram šādi. Nu tā, lai saprastu, viss ir pāršķelts, sašķelts vienkārši. Nu reku jau pēdējie metri izskatās, jā, vēl divi metieni un kādi iznīcinās viņu. Tā kā stingri arī bija pilnīgi jauni, visi ir apkosti, apčukarēti un viss pārējais. Tā kā dēļ tādām copēm mēs arī braucam uz teieni, lai pieķertu daudz zivis, lai būtu daudz emocijas, bet, jā, mēs meklējam to, kas ēd šitādus manekas, kaut ko lielāku. Bet nekas gan atradīsim. Ja ne šodien, varbūt rīt. Varbūt arī. Aizsarīt. Jā, divas dienas bez metriem. Tās nav labi. Tā kā, neko, dodamies sakal iekšā. Anģa, cut Dažam. And let's go! Es neņēmu. Tu tieši rādīji, ka tad viens trīt? Akal, bija. Paņēmu gan otrais. Bet neuzsēdās atkal. Man ir salīdzinās maz gumiņa un pagaršs tinkars. Kā viņi ir neuzsēstās? Priekšā maz tiek voda. Es gulmīgi domāju, ka tev būs vienēt uz kaut kādu 2-5 skolu. Tā izskatās. Bet šī nekā nebija problēmas. Nu, apstēs. Nu, bāc. Tikko paņēmu, jā. Nu, es krastā teicu, ka es paņemšu dažas iznīcināšanas. Pirmais ir krītis. Ah, ko viņi neuzsēdās. Pirmā iznīcināja gumiju, man pati aizgāja. Es izmaršu vakar paliek, ne? Tāds sveiciens. Viņai arī ir attieksme. Jā.
pinci. Op. Saliks saču klūs. Varētu būt, ka vajadzēs. Šta gara zivs? Beidzot. Liela zivs. Bet redzēji, mazās vairs nebija? Jā. Mazās vairs te nesēdēju. Bet man arī likās, ka man liela zivs sita vispār. Tā kā, nu, tagad tik. Šā laba zivs ir. Ļoti laba zivs. Es galvenais saku, saliet sačaku. Āda tālāk, tad dzirdēju pirmo reizi. Es domāju, nu labi, moš netic. Ko tu redzis, jā? Nē? Viņš tā nesmēlis. Čeki. Pasties, kas pa tanku vecīt, viņa ritīgi gara. Jā, gara, jā. Ej, tu nost. Nu, es ceru, ka viņš tevi kruīzē. Es ceru, ka tas, kas viss, kas gulēja apakšā, ir šitādis. Visi tie garām palaistie piecirtieni ir šādas zivs vēr. Es esmu gatavs vēl 100 piecirtienus nopūtlēt, bet dabūt šitādi te. Un atkal mēs esam atbraukuši uz kurieni, kā mēs teicām, uz El Dorado. Mēs šitādas daudz redzējām apakšā. Es ceru, ka tās viss ir viņas un vēl lielākas. Ei, tu nost. Es tagad tikai viņu sāku novērtēt. Jā. Jo, zin kā, viņa no... gara ir. Tur ir 1,15 m kaut kāds. Zin kā, pieres, nu, ka te tādas, nu... Bļēj, zemlodis kādas ir. 2-3, nu, līdz 4, man liekas, mums ir bijis. Un tu jau nevar vairāk novērtēt tās copas, bet tas sitiens bija baigais, nu, pauzē rītīgi paņēma. Starp citu, paldies Jānim Školinam par mani. Viņš ir atnesis, nu, tādu skatu kaut kādu, jā, nu. Nē, tas pats, bet tu līdz mērīsi. Jā. Tā, ļoti svarīgi priekš lielām zīvīm ir šādi instrumenti, kas ir mīksts, nebojās zīvi. Nē, es tieku viņu, ja ar viņu tu lēkā, viņu nesasitās, bet atceramies vienmēr paklāju. Viņa augstā laikā vēl tā, bet siltā laikā vienmēr saslapinam, jā? Zivī nav 36 grādi, tad ķermiņa temperatūra. Namierinā tas ar slapju roku var virs acīm paturēt, un pēc tam viņa tikai celt ārā. Ka jūt, ka viņu es nespirinās? Puikas, esat gatavi? Es piedzimu gatavs. Tā, bet sačuks tikai jāpaņem nost būs, jo es viņam nevarēšu pārkāt. Skaist, labi, davai tad es daram tā. Celu viņu ārā un tad es sačuku, kur lieku. Garām višķi. Ir? Jā. Vai tas atņemts? Nice. Metrs 17, Džeki. Izskatās šādi. Tik skaisti. Thank you.
izcils topi. Man ir vēl kāds bonus zivs būt. Jā, gribētu. Žāk tikai viena metrīga, bet tāda kreštīga. Bet, jā, nu, mēs par vēl mēs tevi braucām. Principā varētu vienu vērtēt, ka izdevušos. Ja mēs salīdzinām ar jebkuru citu dienu, tad jā. Nu, vakars bija kā pastāvi, vienkārši skaties, kur pusi gribi, vienkārši tādu skatu, grandios. Vēja nav, ezers mierīgs, zīves ķerās. Odi, gaļas bumbas, paldies vēsākas. Paldies par dienu. Incils vakars, jā. Viss mierīgi. Mm. Nu, ne jau mēs gulēties, mēs šitādi sarums, kā. Jā, un izkolvā. Uz priekšu latviši! Un pulku stājamies, lai asins šķīst, mēs kausimies, līdz var gvaržas pušu trūkst.